fotografija man visvairāk aizrauja tāda pasaules vērošana man apkārt, teiksim. Tāpēc es diezgan daudz esmu nodarbojies ar dokumentālo fotografiju, pirms tam strādājis fotožurnālistikā. Vienkārši pasaules vērošana caur fotokameru ir diezgan aizraujoša lieta. Tā pieredze, ko es ieguvis caur šo te vērošanu, viņi arī līdz ar to parādās visos darbos, ko es radīs, teiksim, kas tā kā iet caur mani, bet ar to pieredzi, kas ir uzkrāta. Pēc būtības mums fotogrāfija liekas kā tāda tā kā īstenības, tāda ļoti reāla, tā kā, teiksim, ja mēs kaut ko esam iedokumentējuši fotogrāfijā, tad mums liekas, ka tā arī ir. Kad tas arī ir noticis, nebūt tā nav. Bieži vien cilvēki, nu, fotogrāfija ir labs veids, kā manipulēt ar informāciju. Pārsvarā tās būs kolēģis. Es joprojām strādāju pie tā satura, bet tie būs arī objekti un savā veidā. Es atkal strādāšu ar arhīviem, ar atēliem, ar avīžu izgriezumiem un tādām lietām. Es domāju, ka Blombergs, visi viņa darbi, ka tā kā iziet no viņa personības un viņa personiskiem pārdzīvojumiem un teiksim, problēmām un tā tālāk. Un manā gadījumā tas... Jā, tā es strādāju ar to neapzināti, to savējo iekšējo pasauli, un tā teiksim, grūti nodefinēt, kāpēc es izvēlos vienu attēlu, otru salieku un kopā. Es redzu tur kaut kādas sakarības, un pēc tam, teiksim, liekot to visu materiālu tādā telpā, tas stāsts veidojas pats no sevis. Jebkur jauna kultūra, vide un telpa, viņa tikai bagātina. Ne tikai fotogrāfija, bet, nu, protams, arī, runājot par fotogrāfiju, mums tās telpas ir ļoti maz. Varbūt fotogrāfija nav īsti vēl apzināta mākslas kontekstā. Varbūt fotogrāfija Latvijā vairāks asociējās ar salonismu un padomu laika sasniegumiem, bet teiksim, no tādiem jauniem autoriem īsti vēl nav lietas, kur izstādīties un apliecināties. Protams, ja tāda telpa būtu, tad tā būtu arī tāda vizuāla barība tai jaunajai paaudzei, kas aug. Šobrīd viss tik strauji mainās, un īpaši mākslas kontekstā ir ļoti grūti izsakot un nodefinēt, kas tad ir māksla. Pēc būtības, jebkas, ko mēs ieliekam četrās baltās sienās, jau var tikt uztvērt kā mākslu. Tas var patikt, nepatikt, bet tas raisa kaut kādas pārdomas, diskusijas, kas jau, man liekas, ir labi. Andrejs Strokins ir fotogrāfs, kas taisni pēdējos gados ir iekarojis savu vietu ļoti pārliecinoši, jo viņa fotosērija Cilvēki kāpās ir starptautiski novērtēta. Un tieši tāpēc bija interesanti ņemt šo mākslinieku un lūgt viņam domāt, kā viņš redz sevi sastatījumā ar Blombergu. Un viņš ir atradis arī šo agrīno scenogrāfiju, kas viņam liekas visinteresantākā, teiksim, Žanra Darka, Krievu drāmas teātrī. Un viņš sastata šo Blomberga periodu ar kolāžām, ko viņš radīs estētikā,
kuru veidojot liela nozīme ir šim 60. un 70. gadu mantojumam.